Re! Viss ēters ir te! 900 dalībnieku no 56 mākslinieciskajām kopām. Tāds ir dalībnieku sastāvs Eslingenas dziesmu svētkos. Tieši šogad svin 75. Jubileju. Vācijā ir arī mūsu kolēģe Ilze Nagla, kas pastāstīs par svētkiem ko vairāk. Sveika, Ilze! Vai tu mūs dzirdi? Sveiks, Jāni, sveicināti skatītāji. Jā, dzirdu jūs ļoti labi. Tu pieminēji, kad svinam šeit 75. Gada dienu un toreiz 47. Gadā, tad tiešām notika lielākie un plašākie dziesmu svētki. Vācijas bēgļu nometņu laikā toreiz bija 24 kori un apmēram 1000 dziedātāji. Un jāsaka, ka šīs tradīcijas joprojām ir dzīvas. Te šobrīd ir divreiz vairāk pašdarbības kolektīvu 56 un arī daļa no viņiem ir no Latvijas. Te svin ļoti krāšņi un iet karsti, gan tiešā, gan pārnestā nozīmē. Temperatūra šobrīd ārā ir 28 grādi un rīt soli vēl karstāku 34 grādus. Un visticamāk, kad visiem dejotājiem un dziedātājiem tautas tērpos, kas tiks vilkt rīt mugurā, nebūs nemaz viegli. Bet kā droši vien var šobrīd redzēt aiz muguras, tad notiek ģenerāla mēģinājums lielajam koncertam, ļauj saulei uzziedēt, kas notiks rīt. Šeit pulcējas dejotāji, bet kamēr dejotāji mēģina, mēs varam aprunāties ar dziedātājiem. Tāpēc man uz sarunu šobrīd ir pievienojusies Ilze Attardo, kas ir svētku koru nozares vadītāja. Sveiki! Labdien! Labdien! Bez koru nozares vadīšanas jūs arī atbildat par muzikālo pusi šovakar gaidāmajam koncertu uzvedumam un arī par par garīgās mūzikas koncertu. Kā to viss viens cilvēks var paspēt? Nu, to var izdarīt, kad ir laba komanda, labi priekšdarbi, jo, protams, koru koncertā diriģēju ne tikai es, bet diriģēju arī mūsu viesi, virsdiriģenti no Latvijas, Romāns Vanaks un mūsu šī gada jaunums diasporas virsdiriģents Ivars Cinkus. Mums ir arī, protams, citi koru diriģenti un arī tieši šobrīd notiek garīgās mūzikas koncerta mēģinājums, kas tūliņi būs arī baznīcā. Un, nu jā, bija jau aizkustinošs ģenerāli mēģinājums ar nedaudz publikas no rīta tieši uzvedumam un esam gatavi pēc dažām stundām iet gaisā. Rītā gaidāms arī lielais tā teikt, koncerts. Kas gaidāms kuru mūzikā? Kas jauns, kas no vecā, kas neparasts? Jāsaka tā, ka tad, kad mēs ziemā plānojām programmu, tad, protams, Covid vēl bija diezgan lielā tādā mūsu redzeslokā. Un, diemžēl, arī šobrīd soliste viena ir saslimusi un nebūs, mums būs izmaiņas garīgās mūzikas koncertā. Un tādēļ kuru programmas, var teikt, ir tādas klasika, latviešu tauta, dziesmas, Jāņiem piemērota mūzika. Šis tas no tā, kas skanēja 47. Gadā. Piemēram, baznīcā dziedāsim Jurjānu Andreju Tēviju ar ērģelēm. Un, jā, un arī daži jaundarbi no tā, kas būs nākošajā gadā dziesmu svētkos. Tā kā tādā labi zināma, mēģinājums šodien gāja raiti, diriģenti apmierināti, tā kā būs labi. Runāju pirms brīža ar dejotājiem. Viņa saka, ka Covid laikā ir bijuši mēģinājumi tādus puskāju, esot mēģinājuši pat auto stāvvietās un dažādās dīvainās vietās. Kā gāja dziedātājiem? Dziedātājiem jāsaka tā, es pati vedu koru Itālijā, mēs jau pirms tam strādājām arī attālināti kaut ko darot, bet, nu, protams, Covid mūs daudzus iemācīja strādāt Zoomā. Daudzi, diemžēl, arī kaut ko uzlika uz pauzes savus kolektīvu darbus. Nu, kā kurš, bet tas tie, kuri šobrīd ir pieteikušies, viņi aktīvi ir atsākuši dziedāt. Ceru visi nākamgad tikties dziesmu svētkos, un daži arī piedalīsies jau šīs vasaras pasākumos Latvijā. Tā kā, nu, ceram, ka tā ir pēdējā ziema, kad mēs darām kaut ko attālināti. Varēsim visu darīt kopā. Lielas paldies, tad droši vien uz tikšanos nākamgad dziesmu svētkos Rīgā. Paldies. Bet jāteic, ka, protams, šīs te kuru mūzikas koncerts un dejotāji, tas nav vienīgais. Rītdienas lielkoncertu ievadīs, protams, arī dziedātāji un dejotāji gājienas no Eslingenas tirgus laukuma šejieni. Un šovakar te savukārt būs arī koncertu uzvedums ar mīlestību no Eslingenas. Tas būs ar Čikāgas piesīšu repertuāru, ko visi labi pazīst un zina, taču bušot arī nedzirdētie gabali, vismaz tā saka zinātāji. Un ar citu apvienības radītājs Amberts
Slegziņš bērnībā te kopā ar ģimeni ir nodzīvojis 6 gadus, tā kā mums būs mazliet vakars tādās sentimentālās noskaņās. Bet jāsaka, programma ir ļoti plaša, ir meistarklases, ir dzejas lasījumi, ir, protams, arī tirdziņš un katru vakaru balles. Un jāsaka, visticamāk sajūta mazliet līdzinās arī tam, kāda te bija 47. Gadā. Tad šajā mazajā Dienvidvācijas, tādā kā miegainajā pilsētiņā Eslingenā, bija apmetušies 6000 Latviju. Un visur, kur vien pagriezies, visticamāk toreiz varēja dzirdēt vairāk, varbūt pat nevis vācu, bet latviešu valodu. Un šobrīd šajās te 4 dienās arī miegainā Eslingena ir atmodusies latviešu valodā. Jāni?